Viens, ko vajadzētu neutralizēt, tas būtu Macejauskas, kurš praktiski arī atlases sacensībās, kā arī pēdējās pārbaudes spēlēs, ir viens no komandas līderiem, kaut gan viens no jaunākajiem, bet tas liecina par to, kurš tad spēlētājs mums viņu neutralizēs, ko es arī jau sen uzdevu tādu jautājumu. Jā, tā ir, es pilnīgi piekrītu, jo pēdējā laikā faktiski talantu līmenis starp Latvijas un Lietuvas komandām tāds, kāds šobrīd ir izlīdzinājies un nav vai tas pārsvars tāds, kāds bija kādreiz lietuviešiem. Un no jaunās paudzes Macejauskas ir varbūt spilgtākais un patiešām ļoti daudzpusīgs spēlētājs ar labu metienu, ļoti nestandartu gājienu spēj izdarīt visādas mājaņu kustības un tā tālāk. Un skatoties Lietuvas čempionāta finālu pagājušajā gadā, viņš bija vienīgais, kas tiešām izcēlās pozitīvā nozīmē. Pārējie it kā jau ir pierasti, gan Štombergs, gan Šiškauskas, un pat viņi palika ēnā Macejauskas ēnā. Nu, Latvijas izlases pamats sastāvs, es saprotu Vītols, seks Macejauskas un Helmans Songai. Tie divi bīstamākie spēlētāji, jo Songails, teiksim, faktors arī ļoti būtisks, jo viņš ļoti labi spēlē Sidnejas olimpiskās spēlēs. Un... Jā, nu Songail vienīgais viņš ir tāds, ka vairāk spēlē uz komandu un varētu neizcelties varbūt uzbrukumu tik ļoti, kā potenciāli to varētu izdarīt Macejauskas. Bet tagad spēlē sākusies, bumbi spēlē pirmā bumbu uzējiem, Aigars Vītols. Jā, Špēlmakers, Vītols, Bagatskis, Špēlmans un Kambal. Tad pietinieks Latvijas izlasē, pirmais uzbrukums, pirmais metiens, Špēlmans, Kambal un šoreiz... Jā, šeit Kasparam vajadzēja ņemt bumbu rokās un mierīgi rētīt bumbu grozā. Bet ļoti labi pozīcija. Jā, ļoti brīvs bija. Iespūst, ļoti labi aizsardzībā Špēlmans nospēlēja. Redzam, Kambal ievadz skaistu piespēli. Un brīvs metiens Špēlmakeram. Jā, komanda jūtams, Lieliski metieni, divi labi metieni. Nav izdevies iemest. Arī Songa Lietuvas pirmajā uzbrukumā Lietuvas komandai, tā kā viss joprojām vēl pašā sākuma stadijā. Un vēlreiz izdodas pārķēt bumbu. Lietuvieši vēl tikuši. Redzējām, kā Songa jau pilnīgi atgrūda Helman. Jā, ļoti nervos. Macejauskas, ļoti labi nospēlē. Ļoti nervos sākums. To varēja gaidīt. To varēja gaidīt. Redzēsim, kurš ātrāk nomierināsies un tiks ar visu ar savu spēli galā. Ja, varbūt Robertam vajadzēja apstāties. Bija tāds ātrais uzbrukums un tāds pusātrais vajadzēja vienkārši izspēlēt brīvu metienu. Šeit šobrīd arī taktisks, varbūt taktiski nepilnīgi. Jā, šitas ir tipiski Macejauskas spēle. Un šeit centra spēlētājs nepalīdzēja vienkārši. Vītols ļoti labi nosēdz to pirmo kustību, bet šeit ir jāpalīdz. Jā, tieši mājaņu kustību arsenāls Macejauskam ir tiešām apbrīnojams. Un ar to būs grūtības ikvienam, kurš viņš seks. Nu, pirmajos uzbrukums bija labs iespējas Latvijas izlasē. Es domāju, ja būs tāds vēl, tad viss būs kārtībā. Jā, mums vairāk vajag caurgājiens. Kamba liet līdz galam vēlreiz mazliet pietrūkst. Cīņa pa bumbu. Bumbu būs lietuviešiem. Jā, arī redzējām, Kaspars jau divas metienas ir nomets no ļoti izdevīgām pozīcijām. Parasti, ko viņš veiksmīgi realizē. Un Jasikevičs bat bumbu pārlaukuma centra līnijai. Lietuvas komandas kārtējas uzbrukums un vēlreiz Macejauskas atbrīvojās. Uzbrukums turpinās. Atcerēsimies, ka Jasikevičs ļoti veiksmīgi nospēlēja olimpiskās spēles Sidnejā, kur komanda parādīja ļoti labu basketbolu. Viņš atcerās un viņš arī viens no tiem faktoriem. Viņš ir principā viens nominālais saspēles vadītājs. Ja viņi izsit no līdzsvera, varētu būt. Šeit Kaspars pareizi dar, ka viņš spiež viņu iekšā, tāpēc, ka Žukauskam ir garas rokas, bet masas nav tā, un teiksim, tās kājas viņam nav tik stipras. Un, cik mēs atceramies, tad pagājušajās Eiropas čempionātā Kaspars ir viņu ļoti labi vieksmīgi apspēlē. Špēlmakers un Kambal. Kambal vēlreiz saņem bumbu, ātris metiens un visu laiku mazliet pietrūkst. Ļoti labi Vītols cīnās. Un piezīme. Bet ļoti būtisks faktors ir, lai ne tikai Kaspars būtu zem grozs, bet būtu vēl divi spēlētāji, kur uz viņu tomēr palīdz un ir brīvs vietas zonā, kur bumba var atlikt. Un vienkārši jācenšies tur iet, kādu izdarīt tagad Aigars ļoti veiksmē. Ļoti nervos sākums. Ļoti nervos, patiešām. Pietiekam daudz bijis labi metiet, pagaidām nav izdevies gūt punkts. Otrs mēģinājums Vītolām. Nu, beidzot ir pirmais punkts. Latvijas komandai cerams, ka mēs esam galvā. Čempionātā. Čempionātā arī pirmais, protams.
Songaila pret Helman. Jā, šeit varētu būt pārsvars viens uz vienu. Šeit, es domāju, jāskatās komandas biedriem, kā varētu palīdzēt. Vai? Teiksim, Helmanim būtu daudz vieglāk sekt, jo šā brīvi viens uz vienu viņš var apspēlēt jebko. Nu, garām netika šoreiz Songaila, bet arī pietiekam mierīgu uzbruku pēc tam, kad bija ticis sodlaukumā. Redzējām, kā, kā piezīme personisku izdarīja Songaila, Bagātskas viņu noķēja saviem veciem gājieniem. Ne Horvāti, ne Spāņķis, ne viņi vēl nezin, tā kā tas mums tikai nāk palām. Skatījos, ka Macijālskas bija sanervozējies, meta bumbu Helmanim, tā kā ja sevišķi tas psiholoģiskais stāvoklis lietuviešiem varbūt veiksmīgs. Pirmā maiņa Praškievičs nāk laukumā Lietuvas komandai. Evrelijs Žukauskas nomainīts. Jā, un Zongel. Tālijā iespēlē un pārtvērt Štombergs. Trīs punktu metiens. Garām arī lietuviešu met pārsvarā. Joprojām. Nu skaidrs sākumā, pašā sākumā nav izdevies atrauties. Kā būs tālākās minūtēs, to redzēsim, bet pagaidām. Ja, ļoti interesanti, piemēram, ir jautājums, ka Songaila sēdz kambo. Obagātskas trīs punkti, neizšķirts. Ja, šeit lielāko darbu izdarīja Roberts, kurš izgāja cauri un veiksmīgi izmānīja spēlētājs un izmet brīvām pa gasmu, kurš arī realizē. Tāpat arī lietuvieši spēlē. Ja, vēlreiz mēģināja spēlēt uz Songaila, kurš iepriekš kūk grozi, mēģina izmantot spēlētājs, kuriem ir bijuši kādu panākumu uzbrukumā. Nu, šoreiz neveiksmīgi. Un kambo pret Songaila uzbrukumā. Es domāju, otrā piezīme. Un cerīgs kopumās. Kopumā cerīgs sākums. Jā. Lietuvieši izskatās tikpat sanervozējušies, ja ne vairāk. Saruns ar tiesnešiem. Un... Latvijai gan nevarētu būt 5 punkti, kā ir redzams šeit uz tablo, jo bija to 71 un 2. Nu, lai nu kā, tas, es domāju, spēles gaitā noskaidrosies. Pietiekam labi, viss šī informācija, gan cik laika paliks uz sezonas beigām, uz uzbrukuma beigām. Rezultāts ideāli iespēja katram sekot, kas notiek laukumā. Ļoti interesanti, kad viņi pēc gala iemetiem sēd zonu. Latvijas izlase to, kā saka, neizsekoja un ļoti pasteidzās. Vajadzēja ļoti lēnām izspēlēt. Atriet uz priekšu. Arī šeit sasteigts metiens. Un, ja, ļoti daudz sasteigt metiens šeit. Arī es ir Kāviņš tādā pašā tempā. Tāds izmisuma gājiens šoreiz uz grozi. Var jūs tiešām mantrāši diezgan lielu lietuviešiem. Un kambalzim grozi. Šeit pat varbūt ir precīzāk, ja nav brīvs metiens, tomēr nesteigties ar šiem metieniem. Un Latvijas izlases pēc viņa aprēķiniem ir. Nu, lietuvieši visu laiku metuši pretestību. Trīs uzbrukums pēc kārtas pie brīviem metieniem tikuši. Un skatīsimies. Jasikevičs pustālais garam. Atceros, ka Jasikevičs arī Barcelona ir spēles, kad viņš spēlē tiešām veiksmīgi dir, ka viņš viens pats met un uzbruk izskatās, ka viņš... Viņš bija viens no neveiksmīgākajiem pagājušajā Eiropas čempionātā. Spēlē pret Latviju arī viens metrs no 11. Šobrīd arī mēs steidzamies, Roberts arī steidzās. Es domāju, ka... Apusē, un pagājām apusē tā spēle ir tāda nervoza. Mēģinājums iespēlēt zem grozi, un paliek mūsu pretiniekam. Šobrīd treneris sastāv vajadzētu pateikt, ka jāizmanto šīs priekšrocības, kad ir ātrie uzbrukumi. Cienties izspēlēt komandas tādu taktiku. Kamēr nočipīgā minūtes pārtraukums mums reklāmas pauze. Antāns ir Eik, Lietuvas komandas treneri. Abām komandām šobrīd laikam pirmais uzdevums ir nomierināties. Jā, bet atcerēsimies to, ko teica Reik, kad viņš gan pēc tam pateica, ka esot presa pilu par to, ka viņus galvenais ir Latvijas izlaps sagraut, nevis uzvarēt. Nu, pagaidām viņi vairāk grib nekā var, bet nu... Pārliek vēlēšanās nav tas labākais palīdz. Es teikšu tā, ka Lietuvas izlasē tomēr ir trumpi, bet Ištelmakers, Iesikāvičs šobrīd nodarbojās nevis ar komandas vadīšanu, bet lielāko ties grib viens liekas uz vienu apspēlēt un pēc iespējas ātrāk gūt punkts. Un tas arī ir varbūt tas, ko nevajadzētu darīt nevienam, ne otram. Līdz ar to spēle izskatās ļoti haotiski. Jā, nu mūs iešķiet mazliet ātrāk tomēr. Vismaz uzbrukumā cenšas ātrāk spēlēt un
un tiek brīvās pozīcijās lietuvieši cenšas ļoti prātīgi nospēlēt, tad, kad ir pozicionāla spēle, un metieni nav bijuši līdz šim precīzi pārsvarā. Tagad Jesikevičs met vēlreiz un ir precīzi. Jesikevičs ir tāds uzbrukuma tip aizsargs, kurš nevis lielāko ties vārdu saspēle, bet ļoti aktīvi uzbruk. Un, jā, šeit ir punkti viņa kontā. Gambal pat sēdz ļoti aktīvi. Pagāds saspēle ļoti veiksmīgs, jauts. Ļoti veiksmīgs. Caurgājiens ar tāds nestandarta metienu. Nenosedzams. Šobrīd Robertam vajadzētu vairāk tomēr piebremzēt to pašu Sikēviču. Šobrīd ļoti viegli tik pie metiena, bet par laimi viņš bija nesekmīgs. Bet tad Robertam vajag nomierināties un apstīties ļoti pareizi. Ļoti pareizi. Piespēlē nesatiec mērķi. Jā, nu to visu var saprast, jo komandām spēki ir daudz, visu laiku ilgu laiku gatavojušies šim turnīram, un tagad ir iespēja beidzot to likt lietā, un plus vēl viss šī te fonds šai spēlē, kas ir jau kopš izlauzes brīžu vairāk kā pusgadu, tā kā nav viegli, bet šobrīd mūsu vadībā, un es domāju, ka būs labi. Lietuvas izlauzes gan viņas skatītāji vairāk sanervizējušies nekā mūsējie, un šobrīd... Helmans vēl trīs punkti. Vienīgie precīzie tālmetieni bijuši mūsu komandā līdz šim. Jā, izskatās, kad Ūvs ir, es saku, noskaņojies tā, kā viņam ir parasti viņš spēlē. Un, jā, šeit Vītolam vajadzēja vairāk palīdzēt, jo Kambal nāca palīgā uz caurgājienu un iegūst metienus no groza apakšu. Vēl viens bagāts tālmetiens un vēlreiz precīzi, trīs punktu metieni, kas, protams, varētu atsaukt atmiņā lietuviešiem atmiņas lāmkāršu spēles. Tur otrajā puslaikā Latvija toreiz iemeta 7 no 9 trīs punktniekiem un faktiski nodzēs jebkādus mēģinājums atspēlēties Lietuvas komandai. Jā, ļoti individuāli sāk Lietuvas izlases spēlēt. Un tas jau ir zināms zīme par to, ka viņi grib sāk glābt. Katrs individuāli šo spēli. Es domāju, tas ir tikai mums. Nā, palauk. Pirmā piezīme Bagatskim. Edvards Šnepis laukumā. Nomainot Bagatski. Bagatskim atsvien punktu. Jā, ļoti pareizi izdarīts, jo Ainaram par laiku vajag atpūsties, lai viņš atgalvē. Jā, šeit. Jesikēvičs. Un atkal ļoti brīvs metiens un atkal garā. Es domāju, ļoti interesanti. Un šeit. Un veiksmīgi, arī veiksmīgi epizodi neapšaubām divu punktu sodu. Es domāju, ka lietuviešiem ir tiešām jāzina, kā spēlēt. Ja viņi spēlēs tādā veidā, kad, teiksim, to paši Kelmakars seks ļoti aktīvi savā laukuma pusē, ļaus viņam caurgājums tas pats ar Kambalu, zinām, amērā paliks samērā nervozi. To mēs redzam tagad. Ja spēlētāji reakcija, ļoti labi redzēt, ka lietuvieši ir patiešām nervozi un spēles sākums viņiem liek tādiem būt, jo labas iespējas neizdodas izmantot, mums ir vietu veiksmīgāk. Un vēl trīs punkti šajā uzbrukumā, 2+1 Štomakaram. Vēl viena maiņa bijusi Laņina laukumā, 10. Numurs lietuviešiem. Šis Kausks. Kausks arī. Jā, viņi, kā saka, otro vilnu laiš, bet ļoti individuāli, ļoti. Individuāli spēlē. Nu šeit pacietīgi un veiksmīgi. Iepriekšējā spēlē Izraela neļauj vāciešiem nevienu metienu no groza apakšiem. Es vienkārši sita vai gāzi gar zemi. Jā, nu, mums vajadzētu pārņemt šo praksu. Un tomēr, lai vienmēr divas sodas. Es tam vēl divreiz ir iemeķi tagad no groza apakšu. Pirms tam pārsvarā bija pustālie metieni, tagad Kambalu mēģina iet tuvāk grozam. Un tiek līdz pat galam. Ļoti veiksmīgs manevrs no ļoti liela attāluma no 3. Jā, šodien mēs redzam pilnīgi nestandarta spēle. Bagats caurgājums ar kreiso metiens ar kreiso roku. Kambalu caurgājums metiens ar kreiso roku. Tā kā... Osleram piezīm. Arī Osleram pirmais iznāciens oficiālā spēlē Latvijas izlases sastāvā. Pirmās ceturtdaļas beigas, pamazām aizvien vairāk otrā sastāvu spēlētāji, vēl vien maiņa. Lepistops Valters Vito vietā. Nu, redzēsim, kā ies šiem citiem spēlētājiem. Katrā ziņā pats spēles sākums veiksmīgs Latvijas izlasē, un tas ir cerīgi.
viens pārkāpums fiksēts. Kautaram jau pašā sākumā piezīme. Es domāju, viņam ir uzdevums pareizi sekt ļoti cieši. Es ir Kēvičs, lai teiksim, viņš trapo vairāk un spēlē. Un viņš tāds arī ieraudzīs, kad ir auguma pārsvars. Mēģina spēlēt ar muguru. Uzslaņina. Arī veiksmīgi savā pirmajā metienā. Ja ļoti daudz ir brīvu metienu lietuviešiem. Nu, man liekas, šis ir pirmais, kurš tika ieraidīts. Tas pats pirmais bija mācījās. Ļoti aktīvs tāds kambā, ļoti aktīvs. Ļoti labi piespēle. Jau tu neizdevās iemest no spēles, bet būs divas šobetiem. Tā kā ir labas iespējas. Jā, lietuvieši ir izdomājuši seku kambalu pa visu laukumu, ļoti aktīvi neļaujot viņiem driblēt. Es domāju, šeit ir vienkārši vecs gājiens, kad jācenšās Kasparam pielikt bloktu un ierauties. Lai notiek, teiksim, lielais un mazo, notiek maiņu un izspēlēt uz viņu. Ja, teiksim, parasti ja mūsu kombinācijas bija problēma tas, ka Kaspars sēdz pa gabalu, jau neļauj viņam uzlikt bloku, viņš nevar ierauties. Šobrīd ir tā taktika ir pamainīta, es domāju, treneri to ieraudzīt, bet to veiksmīgs solis. Piezīmes saņēma Šrištofs Lavrinovičs, 12. Numurs, otrs centra spēlētājs Lietuvas komandā, kambalu šod līnijas un vēl viens punkts Latvijas izlasē. Es domāju, Kasparam vajadzēs. Ļoti daudz cenšās uzbrukt Jasikevičs, un tas ir liels plus Latvijas izlasē. Traumu dabūja lietuviešu spēlētāju. Jā, es man to iemest. Tur jau ir tāda lieta. Lavrinovičs atņem bumbu laukuma centrā Valteram. Pārsteidz, kas bija pamanījis. Viņš izdarīja lielu kļūdu, 5-4. Viņš neredzēja, ka spēlētājs aiz muguras. Šiškausks pēdējā brīdī spiests atspēlēt. Slaņīna vēlreiz brīvs pustālais, arī viņš met garām. Cīnās. Un paliek lietuviešiem. Šiškausks mājaņa kustība, trīs punktnieks. Ļoti, pārsvarā mūsē, ļoti liels hauss laukuma lietuviešu puses. Ļoti ātri cenšās, ļoti grib atspēlēties ātri lietuviešu. Un, nu, zinām mērā ir tāds ankārs spēles turpinājums tagad ar šo nervozitāti ar neveiksmēm lielām lietuviešu komandai. Šeit ir vajadzīgi caurgājieni tieši tad, kad ļoti gudri spēlējam šodien. Izmantojam tā saucamos iespēlēšanu bumbu sodu laukumā. Un, praktiski neesam tie trīs punktnieki, trīs punktu metieni. Četri tas ir bijuši, tie bijuši precīzi, tā kā ļoti veiksmīgi. Zinot, dažas pašā sākumā. Paslīdz Šiškausks, Praškevičiem brīvs pustālais. Un vēlreiz garām. Un jārealizē ātrais uzbrukums. Un es nācu. Pēdējais, priekšpēdējais uzbrukums, asim redzot pirmajā ceturdaļā. Un patiešām intriģējoši, cik ilgu laiku lietuvieši būs tik nervos kā pašlaik. Ātrais uzbrukums Slaņīna. Pēdējais uzbrukums ir mūsējais. Vēl viens minūtes pārtraukums, 10 sekundes, 11 sekundes pirms ceturtdaļas beigām. Reklāmas pauze. Vēl minūtes pārtraukums vēl turpinās. Viens uzbrukums Latvijas izlasei. Un jācenšās to izmantot. Jā, nu šobrīd 14 punkti iemestie vienā ceturtdaļā. Tas ir stingri pamāzi priekš tādas komandas kā Lietuva. Un es domāju, ka viņi šobrīd ļoti būtiski, kā saka, šo pārsvaru noturēt, lai viņš visu laiku turētas. Jo ilgāk spēle iešādā manienā, jo labāk. Bet tiešām viena ceturtdaļā būs sekmīgi aizvadīti, nevšalam sekmīgi aizvadīti. Lietuvieši ļoti neveiksmīgi met brīvos metienus. Es domāju, jāanalizē ātrie uzbrukumi ir un vienkārši jāanalizē tas pārsvars, jo pozicionālā spēlē mēs neesam stipri. Šeit arī izdosies tiešām vairāk izmantot pašas labās iespējas, tad varētu būt vēl labāk. Jasikevičs nervozē, zonas aizsardzība. Forse notikums, bet tagad ir 4 sekundes. 3. Spēlē 1-1, Valtes pret Slaņīnu. Grūts metiens un pirmā ceturtdaļa beigusies. Tūlīt sāksies otrā ceturtdaļa, un rezultāts šajā spēlē tomēr ir 22-14. Atcerēsimies spēles sākumā Vītols iemeta sodu, Bagātskas trīs punktnieku, un mums uz ekrāna parādījās 5 punkti. Tomēr ir 4, tad 8 punktu pārsvars pēc pirmās ceturtdaļas, un notiek arī citas spēles pašlaik Eiropas čempionātā. Serbijas un Melnkalnes komanda ar 3 punktiem vadībā pret Krieviju pēc 1 ceturtdaļas, un Ukraiņa ar 5 punktiem vadībā pret Turciju. Bet tagad skatāmies, kas nāk laukumā uz otro ceturtdaļu šajā spēlē. Yeah.
Rambal Helmans, Štelmahers, Svitols un Bagātskis. Tātad sākuma piecinieks Latvijas izlasē bumu lietuviešiem un viņi sāk otro ceturdaļu. Slaņīni iespēlē Songailam uzreiz. Viņš netiek pie sevišķi labi metieni pret Vītolu. Bumu lietuvieši atgūst. Un, nu, rēķinot rezultātu vēlreiz atgādi, mums jārēķina viens punkts no Latvijas komandai no tā, ko redzam ekrānos. Ļoti samocīts mati. Samocīts, jā. Bet šoreiz bumu tiek lietuviešiem. Jā, šoreiz Aigars bija nenoturē bumbu rokās. Jāsaņemās cīņā pie sev grožu. Kausks mēģina atspēlēt Kambalu. Soc Kambalā. Jā, šeit varētu problēmas būt ar piezīmēm Kasparam. Tomēr vajadzētu to atcerēties. Un, es domāju... Nu, tas gan apusē, jo divas arī Žukauskam ir. Jā, bet Žukauskam ir kas nomaini. Jā. Kambalam vajadzētu, es domāju, pietaupīt. Spēle tagad nebeidzēs. Tā tas ir. Un Eurelija Žukauskas soda līnijas. Atcerēsimies vēlreiz Ankāras spēli. Nu, šodien ir savādāk, protams, bet toreiz tieši viņš bija viens no neveiksmīgākiem. Iemetot tikai vienu no septiņiem sodmetieniem par Latvijas izlases. Cerams, ka viņš tā turpinās. Un visā turnīra arī viņš toreiz iemet 37% no soda līnijas. Un šoreiz viens no diviem arī tas ir labi. Tas ir ļoti labi priekš viņu. Tas ir labi priekš viņu, tas ir labi priekš mums. Tā zonas aizsardzība. To, ko pirmā sadaļas beigās, ko Latvijas izlasa apjuk. Nu šobrīd jāiet Helmanim uz soda līniju. Viņš stāv un ļoti aktīvākiem lieliem nāk uz bumbu. Mums ir divi spēlētāji noskrējums kreiso stūru. Ot ļoti pareizi iespēlē bumbu iekšā un brīvs metiens. Un bumbu tālāk lats, labvēlīgi. Kambal uzreiz iet uz grozu. Izdosies vēlreiz bumbu iegūt. Tomēr gal līniju šķērsot bumbu lietuviešiem. Es šobrīd tāda nepārliecība arī par to, ko mēs varam un izcīnījām bumbu un gribam atkal iemest un atkal steidzamies. Šobrīd nav ātrais uzbrukums, kas mums, kas saka, jājam zirdziņš, tad labāk tomēr ir censties izspēlēt daudz prātīgāk. Ceļš pret zonu, kur tiešām mums ir, kas saka, ļoti labi metēja. Štombergs pret Bagātski, Slaņīna laukumā, vairāk pat nekā Maci Jauskas tagad pēdējā laikā. Vienam visi nosaka, un vēlreiz Štombergs iet līdz galam, un vēl vien Helmans tam Lētu piezīme. Jā, Helmans ļoti viegli viņu palaida. Un... Lētu piezīme un divi punkti pie tam, ļoti nelabēlīga situācija. Un lietuvieši arī izskatās mazliet nomierinājušies un spēlē veiksmīgāk pēdējā laikā. Sauļu Štombergs uz soda līnijas. Jā, šis ir tas spēlētājs, kurš... Ļoti labi, teiksim, ir tādas izšķirošās spēles, fināls spēlēs. Cerams, ka šis nav fināls un ka viņš ļoti pieredzējis. Jā, zonas aizsardzība. Šobrīd zonas aizsardzība un Latvijas izlase ir, kā saka, jā, nespēlēt caur iekšu, spēlēt caur perimetru. Jā, un... Gatskas no aizmugures, Štombergs. Nē, piezīme Štombergam. Likās, ka noceļ nedzirdējām šeit svilpu. Noteikumi rāda, ka, ja tu celi no muguru puses, tomēr lielākoties tiek sots dots, jā, nevis no priekšu. Labi iespēja, Bagātskam divi sodmetieni, viņš ļoti veiksmīgi iesāka spēle uzbrukumā. Nu, bija arī pārkāpums viss kārtībā. Jā, bet Latvijas izlasēja problēmas pret zonas aizsardzību. Tāpēc, ka pirmkārtām nepareiz nostādījums, kad vajadzētu aktīvāk bumu spēlēt. Nu, laukumā mēs redzējām Raita Grafu, jā, kurš uz laiku ļaus atpūsties arī. Kas par Kambalu. Perfekti, joprojām met Bagātskis, 10 punkti, rezultīvākais spēlētājs. Un ar bumu lietuvieši. Donāts Slaņīna. Sots uzbrukumā. Štelmahers veiksmīgi iestājās ceļā. Un aprāva šo lietuviešu uzbrukumu jau pašā saknē. Pirmā piezīme arī Slaņinam, 4 punkti viņš ir, 4 punkts ir guvis. Mazliet jāuzkop laukums un neliela pauze spēlē. Spēle ir izlīdzinājusies un kļūs mazliet mierīgāk. Redzēsim, kā mūsiem tālāk veiksies, ja lietuvieši turpinās spēlēt zonu. Tomēr viņi ir pārgājuši uz cilvēku sekšanu. Mētim nav ko baidīties un jāuzbruk. Kaut arī neveiksmīgs metiens. Vītols veiksmīgi atgūst bumbu.
Vēl viena iespēja Bagātskis vēlreiz metienu pozīcijā un vienu retajām kļūdām Grafs atgūst bumbu šoreiz. Un tagad mūs iet divreiz labi nospēlējuši pretinieku grozes, bet nesapratās Grafs un Bagātskis un bumba ir tomēr zaudēta. Ja šeit raids par tā ātru bumbu paņēma rokās, vienkārši vajadzēja driblēt ārā un meklēt spēlētājs. Ja lietojuši ir no knockdown atgājuši jau, kā saka, sāka censties spēlēt daudz, daudz aktīvāk. Ja. Raids pazaudē pozīciju un Žukauskas izcīnī bumbu. Ja būtu ļoti svarīgi, lai šeit treneri, kā saka, uzticētos lielākam lokam spēlē, tā, jo tomēr spēle būs gara un redzams ļoti daudz piezīmes dod. Un tāpat labākie spēki ir jāsaglabā. Es domāju, ka pret Žukausku, kur es nākotnē lietot to pašu, ko pret Šakilu un Ielu, ja? Viņš tāpat turpinās. Divas kļūdes. Jā, šeit atkal Helmans pazaudē vietu. Tas pārtvert. Arī mēs esam bišķi saraustīti, kā saka, cilvēks cilvēki. Jā, Raitim arī jāatgūst pārliecību. Teiksim, viņš var spēlēt daudz labāk un daudz aktīvāk. Viņš ir garāks. Un es atceros, ka viņš pret Žukausku ļoti veiksmīgi. 4 gadus apakaļ pret Žalgiri spēlē finālā. Un, jā. Tas arī mums jā, šeit Roberts jau kuru reizi jā, ļauj mest un viņi met garām, tas ir. Jā, arī Robertam ir grūti spēlēt viss, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, kaut kur viņam, kā saka, ir. Septiņas sekundes paliek, Štelmakers arī metiens pārrokām. Cīņa zem grozi, Žukauski šoreiz uzvar. Lai gan kopumā liekas, ka cīņā zem grozi ir līdzsvars. Mindaugs Žukausks ātri uzbruk un vēlreiz neprecīzi. Tagad, kam izdodas atgūt bumu. Ļoti veiksmīgi. Turpinās. Jā, divas grozes otrā sadaļas sākumā lietuvieši, pēc tam tagad ilgi neveiksim sēriju un 27-18 Latvijas priekšā. Šoreiz sodi nebija šajā bumu saņemšanas brīdī un vēlreiz bumu maina īpašnieku. Jā, spēle ir ļoti nervoza un ļoti daudz kļūdes un praktiski arī nav skatām tā spēle. Mēs redzējām, kā Kambala atgriežās laukumā. Es arī tā domāju, ka es domāju, ļoti svarīgi, ka Kambala spēlētu pēdējās 10 minūtes ļoti aktīvi. Štombergs 3 punktu metiens un vēlreiz garām. Nu, pēdējā laikā neforsē lietuviešu tīklus, bet neizmanto savus iespējas. Un paskatīsimies Latvijas izlases uzbrukumu šoreiz. Un aizsargs Kambalam, ne Kambalam. Ļoti labi piespēle. Ļoti labi piespēle Štelmacher. Un vēlreiz bumbu uz grīdas. Jāņem un jāmet grozā. Nobloķē Žukausks Osler metienu. Un paliks vēlreiz mūsējiem un daudz laika. Jā, šeit Oslerim vajadzēja iet uz kontaktu, jo Žukauskam ir garas rokas. Un viņš, man liekas, vienīgais, ko māk ļoti labi, tas ir šie bloķētie metieni. Mēs ļoti daudz driblējam, es jūtu, ka arī, liekasim, ir. Kambo pret Žukausku, un cerība uz sodu šoreiz nekā, un jāsteidz atpakaļ. Štombergs iet līdz galam, un vēlreiz divi punkti, šoreiz nav, un arī bumu nokrīt uz stīpes. Un šeit vienkārši jātaisa tāds sods, lai viņš nevar vairāk izmest. Un atkal bija iespējas. Bija ļoti labas iespējas pie tam. Šī brīdī. Jā, nu kā lai neatcerās to, kā lietuvieši 6 reizes no groza apakšas kļūdījās pirms 2 gadiem lieliskās situācijās. Arī tagad pāris tādas ir bijušas un nervozitāte līdz šim šajās 15 minūtēs ir patiešām nu, galvenais vārds, ar ko var apsturot šo spēli pagaidām. Un mūsu ir tikuši to mazliet labāk galā. Lietuvieši met garām sods, lieliski snaiper met garām no soda līnijas, met garām no spēles. Joprojām 4 punktus 5 minūtēs lietuvieši ir guvuši otrajā ceturtdaļā. Un Štombergs divreiz met garā. Es domāju, spēlēt ar plus 10 vai mīnus 10, tomēr ir liela starpība. Lielisks ātrais uzbrukums. Lieliski iespēja turpināt.
turpināt. Jā, laukumā parādījās Armands Čēl, beidzot es domāju, ka kaut kas viņa noticis. Jā, tad viņš pirmās 15 minūtes. Lietuvieši ļoti grib spēlēt individuāli. Un šoreiz ir Esikēvičs iemet. Ja praktiski visu uzbrukumu metienu iet caur Štelmacher spēlētāju. Tas bija, kad viņš sēd Slaņin reaktīvs, tagad Esikēvičs, tā kā praktiski Roba grib nu. Un liks strādāt abos laukumos. Jā, un... Vēlreiz zonu Lietuvieši. Jā, un es skatos, mums atkal viss spēl apkārt, un šobrīd pie spēles nesako. Osners pustālais no soda līnijas garām, Bumžu Kauskam. Un nedrīkst ļaut ieskrieties lietuviešiem, kad veiksmīgi nospēlēt šīs 15 minūtes. Jasikēvičs vienreiz trāpīs, met otrreiz, bet neiemet. Tā kā nekāds izrāviens pagaidām neizdosies. Jā, mums tomēr ir problēmas pret zonu. Diezgan nopietnas. Esots pats Jauska. Domāju, ka Osleram vairāk vajadzētu aktīvākam būt uz bumbu, nevis uzbrukt, bet saņemt un izspēlēt tā, lai varētu iedot labas piespēles uz 3 punktu metieniem, ko var labi realizēt gan Bagats, gan Šķēli, gan Štelmachers. Atkal tāpat zona. Šķēli pilnīgi skatās un nedot bumbu. Štelmachers iemet 3 punktnieku, lai gan samērā pasīvs bija šis uzbrukums, tomēr labi iespēja radās. Un... Izskatās tā, ka mums iznāk viss tas, kas vajag, un lietuviši pagaidām nesanāk tas, ko viņi ir iecerējuši. Štombergs pret Kambalu, Vindaugs Žuskausks pustālais garām. Štombergs atgūst bumbu, Macijausks, 3 punktnieks, un Macijausks ir precīzs. Jā, šeit Šķēli viņu pazaudēja, un nedrīkst ļaut viņam iemesties citādi. Tas ir tas spēlētājs, kurš var... Ļoti īsā laikā ļoti milds postījums. Jā, atkal, teiksim, mēs diezgan pasīvs uzbrukums ir pret zonu. Bomba nestaigā. Šķēli pat nezinu vietu, kur viņam atrasties. Paskustības un samērā lēns piespēles. Nu šoreiz Kambala soda laukumā, vēlreiz garam. Jādomā par aizsardzību. Jā, šobrīd ir atklāt mums problēmas. Ja. Un Macijāls ir vēlreiz precīzi grūtā metienā. Viņa stiprā pūsa. Pats nostādījums ir nepareizs Latvijas izlasē, kad otrs spēlētāji. Bagatskis par laimi precīzs, joprojām ļoti veiksmīgi met no spēles. Pirms diviem gadiem Bagatskis iemet 8 no 10 metieniem pret Lietuvu, 25 punkti. Tad citi viņš vecākais čempionāts spēlētājs. Jā, bet tagad minūtes pārtraukums un reklāmas pauze. Kamēr minūtes pārtraukums, pateiksim, kā iet citās spēlēs. Slovenija, Itālija 27-23 pašlaik otrajā ceturdaļā. Serbija, Melnkalna pret Krieviju 36-35. Ukraina, Turcija 36-30. Visās spēlēs otrā ceturdaļa pašlaik. Jā, nu, ja Jupēdie ir ļoti interesanti rezultāti. Arī Sloveņi pret Itāļiem priekšā. Jā, un arī šeit Latvija, arī šeit ļoti interesanti. Katrā gadījumā bukmēkeri stingri vien kļūdās, bet jāspēlē 40 minūtes, bet pašlaik man liekas, ka lietuviešiem ir stingrs komplekss. Patiešām ļoti nervozs, ļoti neveiksmīgi. Un, ja mūsie izmantos savus iespējas un labāk spēlēs pret zonas aizsardzību, tad ir lielisks iespējas. Jā, izskatās, kad nav daudz risinājumu pret to zonu, jā, teiksim, ir viena vai divas no sadarbības, kuras pašlaik... Vienu mēs esam vairākas reizes redzējuši, ka divas spēlētājs skrien uz vienu stūru. Viņi ļoti veiksmīgi samainās, bet spēle jāspēlē vairāk ar 3 sekundžu laukumu. Jā, pēdējos divas uzbrukums ļoti veiksmīgs bija Macijausks, tā kā Armandam Šķēlēm vajadzētu būt ļoti uzmanīgam. Viņš ir ļoti veiksmīgs provokātors, kurš, ja ir 4 piezīmes komandē, viņš noteikti ies uz saskaru, centīsies prasīt fauls, lai kārtējo reizi varēs palielināt savu punktu skaitu. Jā, nu Macijauskam tagad veiksmīgs sērija, viņš ir gūst 6 punktus pēc kārtas Lietuvas komandai, un jādomā, ka lietuvieši mēģinās to izmantot, jo tas ir viens no šiem spēlētājiem, otrs jau būtu Slaņīni, kas ir tāda, kur ja ļoti kā viņš nenodarbosies ar individuālu spēli, tad arī tā būs. Jo, ja tomēr ļoti daudz tik kritizēts. Treners par to, ka nebija paņemts Maskaļūnas, kas varētu, teiksim, vairāk organizators būt. Tā ir cilvēks aizsardzība. Jā, ļoti
arī cenšas mainīt aizsardzību lietuviešu, neizmanto šo zonu pārāk daudz, lai gan ir veiksmīgi uz Kalmahers apspēlē. Vienkārši fantastiski ar caurgājiens. Ļoti ātri atbild lietuviešu, Mindaugs Žukausks. Jā, šeit šnepam ar ko pašu čēlu, vajadzēja uzmanīgāk, tikai tāpēc, ka Štelmehers gāja caurgājienā, vajadzēja, kā saka, savu grozu nosargāt. Desmit sekundes paliek uzbrukumā. Vēlreiz nāks laukumā Labrināvičs lietuviešiem, bet pašlaik būs mūsējiem. Un sots Macijauskam. Jā, to, Roberts Malacis ar to pašu, ko dara Macijausks, viņš dara pret viņu. Un Macijausks ir nekāds, teiksim, nav supermens aizsardzībā. Un pret viņu arī tāpat jāspēlē ar aktīvu. Un līdz ar to, lai viņš arī cenšās piezīmes nopelnīt. Lai... Galvenais ir ļoti svarīgi pirmo puslaiku. Šnep trīspunktnieks garām. Oslers iegūst ļoti labi piespēli. No Kambalam. Nu žēl, ka paspēja šeit Lavrināvičs izdarīt sodu. Kambala ļoti pārdzīvo, jo bija laba iespēja. Bet nu vēl ir iespēja arī no sodu līnijas. Un vēl viens sods pretnieku centru spēlētājiem. Beidzot Osleram kādu veiksmīgu darbību tuvāk grozam izcīnīt bumbu. Labi piespēli. Beidzot tik nomainīt Štelmahers, ja? Pārsvarā man jau sāk bailes mest par to, ka 40 minūtes viņš tomēr... Šī viss pārbaudas spēles vairāk spēlēs par 30 minūtēm, 35. Pats viņš teica, ka viņš jau nogurs ir tā kā... Ļoti svarīgs būs tieši spēles beigas. Arī Kambala nevisai veiksmīgs sodos, viens no četriem tikai. Un šoreiz Lavrināvičs ar savu pārkāpumu izglāba Lietuvas komandas grozi. Ļoti svarīgi būtu tagad piesakt Macijausku. Tam piezīna. Valteram piezīna. Un uz sodlīnijas Ramūns Žukausks. Viņa pirmais punkts šajā spēlē vienam no sākuma sastāvu spēlētājiem, no pieredzējušiem spēlētājiem, lai gan šis kaut kam tikai 25 gadi, liekas, ka viņš spēlē jau vismaz 10 gadus. Es atceriesimies olimpiskajos spēlēs, kad viņš nomet 3 sodu metienus garām pret amerikāņiem. Un tā arī... Vienu no trijiem viņš iemet, bet tas... Ne, vienu no trijiem, jā, bet viņa vajadzēja iemest visas trīs. Un... Oslēs trīs punktu metiens un bumba grozā. Trīs punkti, plus 8 Latvijas izlasei. Kulīt sāksies puslaika pēdējā minūte. Un Oslēr pirmie punkti oficiālā spēlē Latvijas izlasē. Jasikevičs vēlreiz garām, jo vairāk viņš met pagaidām, jo labāk Latvijas izlasē. Labi iespēja ar 10 punktiem būt priekšā pēc puslaika. Labi nomānī vīdē, tas ir šķēli. Pazaudē bumbu. Un ātrais uzbrukums lietuviešiem. Macijausks. Rezultīvākais Lietuvas izlasē. Un dažās minūtēs. Kāds viņam ir potenciāls, ja viņš teiks, 4-5 minūtēs. Jo... Jā, šīs kļūdes jauniem spēlētājiem, tādam kā Armandam Šķēlam, Kristupam Valteram, bez tām neiztikt. Valter pūstālais garām, Macijausks iegūst bumbu, tagad lietuvieši var spēlēt līdz puslaika beigām. Nu jānotur aizsardzību, Jasikevičs un vēlreiz neveiksmīgi. Vēl būs iespēja metienam, tāls metiens Šķēlam. Nu šoreiz nav, bet puslaiks ir beidzies ar pluszīmu Latvijas izlasē. Jā, tā kā mēs domājam, lai es tā vismaz teicu, mums ļoti svarīgi, kā nospēlēsim pirmo puslaiku. Gaidīsim otro puslaiku ar locerībā. Vīriešu basketbola čempionātā. Norčepingā pret Lietuvu 6 punktu pārsvars Latvijas izlasē pēc pirmajām 20 minūtēm. Un citās spēlēs arī ļoti interesanti rezultāti. Krievija ir vadība pret Serbiju un Melkalu ar 4 punktiem. Ukraina 10 punktu pārsvaru priekšā pret Turciju. Un Sloveņi ar 2 punktu pārsvaru uzvarējuši Itāļus pirmajā puslaikā. Nu, es teikšu tā, to, ko teica arī Igors Migulnieks, Riesikēvičs, ka teikt tā, ja? Šis spēlētājs, man liekas, ir, kā saka, atslēga, ja? Tām neveiksmēm, kas ir Lietuvas, jo metieni viņiem ir 2 no 10. Jā, viens no 7 divpunktnieku, viens no 3 trīspunktnieku, jā, un es domāju,
jo viņš pašlaik grib viens pats vinnēt Latvijas izlases. Un... Nu, puslaik beigās jau bija mazliet mazāk, bet sēles sākumā ļoti izteikti, un tas arī ļāva mūsu jau izvirzīties vadībā. Nu, ja viņi spēs viņu, ja viņi spēs, ja Sikevičs novaldīt, viņš spēlēs komandas interesēm, tad problēmas var sākties. Jā, nu tagad ir bijusi ilgāka pauze komandām parunāt, treneriem būt vairāk norādījums un novērnāt spēlētājs, tā kā īstā cīņa, protams, vēl ir priekšā, bet katrā ziņā es domāju, ka būs ļoti interesanti šodien atlikušajā laikā. Otro strīds bum, teiksim, it kā Žukovskis vinnēja, pirmo bagātskas pārķēs, šoreiz vinnēja lietuvieši. Žukovskis tā uz piesmēs, un no gaisa neizdodas arī Šiškauskam iedabūt bumbu grozā, bet bumbu paliek lietuviešiem. Un šobrīd mēs pazaudējām. Šiškauskis lietuvis grozam un vēlreiz kļūdās lieliskā pozīcijā, bet... Helmans pareizi izdarīja, ļoti pareizi, jo zinām Žukovskis metienu procentu. Un... Jā, bet ir divi metieni ļoti brīvi no groza apakšas, jau bijuši garām. Šis metiens nekādas palīdzības. Bet lietuviešiem pašlaik spēle nevedās. Ļoti īpatnēji, kad neiedev mēs divas sodas, bet... Un... Paspēja apakšāts. Es arī gaidīju, ka būs soda, tomēr jau mans uzreiz tik līdz bija bumlējā, ja viss ir, nebija vēl īsti sākt uz metiem kustīt. Jau bet bez Šiškauski, īstais sev pielikt neizdodās. Spēlē Vītols, vēl vien piespēle, vēl vien, un brīvs metiens Helmanim. Trīs punkti, lieliski. Un kam piezīm? Ainaram pagāds, kam piezīm. Es domāju, kam vēl. Jā, mēs redzējām, ka kad šis kauts, kas ir Štelmacher, varbūt aktīvāk, tieksim, preddarbība. Un vēlreiz izvirš šis kauts metiem pozīcijā, šoreiz viņš nav. Bagāts, kas ļoti veiksmīgi izcīna bumbu. Telmans ieņēma pozīciju. Nu, tas ir tas, kas vēl ir jādara. Daudz... Neveiksmīgi piespēl šoreiz. Jā, no šiem kļūdām neizbeigsim. Lietuviešiem maz spēlē savu duelu pašā spēles sākumā. Es teiksim, domāju pirmām kārtām, Ainars dabūja traumu, vai pa celu, vai pa muskulu. Parasti mēs neredzam, ka Ainars tā klibot, vai kad es esmu ilgs gads redzējis. Teiksim. Jā. 15 punkti pirmajā puslaikā, Bagātskim lielisks metienu procents, nu tagad viņš, diemžēl, spies būt malā, Šneps uznāca viņu vietā. Atcerējus piezīmi Kambalu, netomēr sots pret Žukausku. Ja šeit uzbrukumā varēja iedot piezīmi, atkal Jesikevičs ļoti agresīvi spēlē, teiksim, neskatoties, kas viņam ir priekšā, arī varēja nopelnīt uzbrukumu piezīmi, bet... Nu, izskatās tomēr, ka lietuvieši ir ar šo lietu, par šo lietu runājuši, un Jesikevičs vairs tik daudz neskatās pats mēs, bet vairāk veido komandas. Jau bet Žukausks tuvojas savam sasniegumam iepriekš Eiropas čempionātā, kad iemet vienu no septiņiem, viņam Latvijai tikai divi neprecīzi metieni un būs rokā. Tā kā nervozitāte turpinās, un, ja spēle būs līdzīga līdz galam, tad nervu cīņā arī, es domāju, noskaidrosies uzvarētājs. Nu, tomēr Žukausks... Jā, jūtās bukmēķeru kompānija. Viņi jūtās daudz smagāk nekā. Ja kāds bija noriskais un uzlikt lielas summas. Tur bumbu Štelmachers, Vītols, vēlreiz Štelmachers un vēlreiz bumbu izdodas atbūt. 5 sekundes. Tomēr nekā. Tagad ātrais uzbrukums 2 pret 1. Štombergs, 2 punkts, 3 punkts starpība. Jā, komandā, pasaka, jānomierinās. Un... Labi bija iecerēts, Šnepa piespēle neaiziet līdz Kambalam. Ļoti daudz kļūdes tagad tieši šīs 2 minūtes. Es domāju, lietuvieši ir diezgan lielā zirgā, bet... Ātri cerot visu labot, Štombergs arī kļūdās, tā kā joprojām situācija līdzīgi. Kambala apturēts, pustālais un precīzi. Jā, tas ir viens no veidiem, kas saucamo pusātrais uzbrukums, kur jācenšās izmantot brīvas iespējas uzmest, jo pozicionālā uzbrukumā mums tomēr nav tie spēki tik labi un tik spēcīgi.
ka Štelmacher aktīvi sēdz un Kambalu praktiski pārējie spēlētāji ir atkarīgi no viņiem, bet daudz ir. Ļoti labi Šneps palīdzēja aizsardzībā. Un... Vēlīgi piespēle Burzmā lejā Žukauskam, kur ir daudz maz mūsēju. Jā, un... Tā kā ļūtas ar abām komandām, abām izdodas pārtvert. Redziet, šī momentā Štelmachers būtu lēnām gājis, nekas nebūtu bijis, bet viņš gāja, nav obligāti jāuzbruk, bet ļoti ātri jāpāriet no aizsardzības uzbrukumā. Un līdz ar to sanervozējušie lietuvieši vienkārši tais piezīme, lai apstādinātu šo uzbrukumu. Jā, tas ir viens un otrs, kad vienkārši papildus iespējas, ja nebūs ātri uzbrukumu, var jau spēlēt lēni jebkurā gadījumā, bet ja ir iespēja, tad būtu liegus kaut. Ainās ir atpakaļ. Štomberga āķi metiens garām atgūst bumbu, lieliski bumbu. Šobrīd viņš ir daudz labāks izstāsts par Štrombergu, kurš skaitās ļoti labs klases spēlētājs. Tikai jāpriecēs to, ka... Šneps labu maiņu kustību, brīvs pūstālais un vēl divi punkti. Brīdī, kad pēc Štomberga gājienu uz grozu varēja būt tikai viens punkts, tagad jau ir pēc īsa brīža septiņi. Tā kā... Es teikšu tā, ka šobrīd ir... Iesikēvičs, nu Iesikēvičs iemet. Jā, šeit Kambalu varēja palīdzēt daudz aktīvāk, jo labu boku pielika un praktiski Štelmacheram bija ļoti grūti tikt līdz, bet šeit arī Kambalam daudz vairāk, bet tagad viņš ļoti daudz spēlē. Arī... Sniegs un Štelmachers divatā un sots šis Kauskam. Jā, redzams, ka tiesneši sevišķi ar uzbrukumu fauliem, kas saka, neizceļās šodien, tas ir labi, un tāpēc arī jācenšās ir, tā kā to darīja tagad Roberts, iet uz spēku un dabūt piezīmes, jo... Kas tas ir? Lai gan nojauc ritmu, ņem Štaubergs, tomēr liepjūk un iemet divus punktus. Es teikšu tā, nu veiksmi pašlaik ir super mūsu pusē, un jācer, ka tā būs visu laiku, bet ir jācerās vien, ka lietuvieši tik slikti visu laiku nevar spēlēt. Redzēsim, laiki jau vairs... Es tā ceru, ka viņi spēlē. Sikaviči dar savu darbu, laužās. Un iemet ļoti grūti. Metieni precīzi, jā, tagad būs 3 no 9, 2 punktu metienos Sikavičam, redzam to šobrīd arī ekrānos. Vairāk runāt tiesnešiem, nekā šobrīd domā par to, lai ļoti labi piespēle Šnepa, piespēle un personiskā piezīme Žukauskam. Tu grozam labā vietā. Un tas ir tas, kur Kasparam jāsaņem. Ja viņš saņems taisa zilā laukumā bumbu, tad es domāju, ka viņš ir ļoti pīstams. Ja viņš māk, viņam ir ļoti labs augums, spēcīgs, viņš māk bumbu pieturēt, bet arī redzēmšana caurgājums no viņa puses. Jā, komanda pārsteidz. Tā nav tā komanda, kas spēlē pret Krieviju, ja, bet, kā jau teicu, jāizlaiži tāds... Tvaiks. Jā. Tā ir, jā. Protams, es jau teicu, ir krājies visu laiku un tagad ir iespēja likt to lietā. Un lietuviešiem šis spiediens, ka ir jāuzvar par katru cenu, tas viņiem ir krietni kaitējis. Nu, Kambalam ir iespējas apsteigt Žukausku. To viņš jau ir izdarījis. Un tas ir izdarīts. Divi precīzi soti un pārsvars turās. Un atkal brīvs Jasikevičs un atkal garām. Šneps veiksmīgi novirzīja bumbu Kambalam un tagad... Un tas ir tas, ko es saku, kad ir vajadzīgs iet. Nav obligāti jāuzbruk, bet ir jāiet, lai lietuvieši paliek nervozi, viņi taisīs piezīmes. Jā, un beigās tās piezīmes būs ļoti svarīgas. Jā, nu šeit sevišķi, jā, Valters bija tūpie laukuma sāna līnijas un tāds tieši draudz neradīgi rozams, lai ņinvi blokā. Ir divi ātri spēlētāji, ka Štelmachers ar Kristapu Valteru, viņam jācēšās to spēli pataisīt ātri. Un tad saskars iemet arī Štelmachers, nu mūsējiem izdodas. Nē, nu Robs parādīja to, ko viņš māk, nekas jau tas īpaši nav, bet viņš ir individuāli spēcīgi apspēlē. Un sarežģīts metiens Šiškauskam arī precīzi. Jā, mēs neredzam arī, teiksim, Macija Auska laukumā. Man tev vajadzētu vairāk atpūsties un jā, šeit kāda nesaprašanās starp Štelmacheru un Kambalu.
Es domāju, šeit vajadzētu, ja Roberts ir piekust, tad vajadzētu Kristapu Valteram vadīt saspēli, lai viņš varētu atpūsties uzbrukumā, un tad, teiksim, pēdējās 10 sekundes būtu aktīvs. Nevis pirmās 15 viņš aktīvi driblē, ja, un pēdējās 10 tad vajag, tad... Macijauskas atgriezās laukumā, izpildīgā liemetien. Jā, Kristapu Valteram būs ļoti grūti viņu sekt, jo, zinot... Statiski arī lietuvieši pašlaik. Bet viņš viņu pazīst, viņu kopā ir spēlējuši. Tā kā viens pret otru šeit. Jā, Latvijas izlase ļoti aktīvi spēlē aizsardzībā, necerēt labi. Tiksim, arī šī situācija pilnīgā Edgars bezcerīgā situācija cīnījās līdz pēdējiem. Un... Nokavēja piespēle Lavrinovičam Macijauskas. Lavrinovičs apspēlē un nostaigā. Es domāju, Lavrinovičs vienkārši neticēja, ka viņš varēs no šīs situācijas iemest. Un Kambala nāca palīgā. Un te Kasparam jābūt. Viņam jābūt daudz gudrākam kāja darbībā, jābūt jāpaspēj no vājās puses stiprē. Viņš ne, obligāti viņam ir. Es saku, jānoceļ vai kas tad jāņem vietu, viņš tomēr ir iespaidīts. Jā, un šeit, tā ir pareizi 10 sekundes, un tad Štelmakaram ir jāuzbrūk. Ļoti pareizi. Man liekas, ka viņi sadzirdēja manas vārdas. Ja? Štelmakaram jāatpūšās, un pēdējās 10 sekundes jāuzbrūk. Šis kāds veiksmīgs caurgainis, ļoti labi piespēle, un tas nekas neatliek. Ja? Te izdarīt piezīmi. Vienā ziņā šīs divas spēles vēl vienā ziņā ir līdzīgas pirms diviem gadiem, un tagad... Attiecībā uz to, kā mūsu iespēlē izmanto Kambalu. Ļoti daudz viņš saņem bumbas pēc šādiem caurgājieniem. Samērā maza situācijas, kad viņam iedod bumbu un pārie gaida, kas tagad notiks. Un līdz ar to arī lietuviešiem ir grūtāk ar viņu cīnīties. Mēs tam arī soda. Jā, visi jau zina, ko Kambalu var. Tas saucamās ūsiņas saņemot bumbu. Bet, teiksim, tad, kad viņš saņem kustībā, kā bija pēc Miglnieku piespēlēm, atceramies pagājušajā čempionātā. Jā, nu, vienkārši šādās situācijās aizsardzība nodarbināta ar citiem spēlētājiem. Un Kambalu paliek brīvs, vienkārši situācija tāda rodas. Nevar uz viņu koncentrēties. Labs manevrs izdodas Macijauskam, saņem bumbu atpakaļ. Jā, redzēt, viņš iet pilnīgi uz provokāciju, pilnīgi. Un, ja Vītols viņu bišķi zināt, viņš varētu atkāpties vai centies. Redzēt, pilnīgi. Un viņš ir ļoti labi atteicis kontrolēt sevi gan teiksim, koordinācijas ziņā, gan arī pārzinot, kur ir pārējais spēlētājā varēs izspēlēt. Viņš provocē viņu visās iespējamās situācijās un nopelnīt 200 metrības. Šeit varbūt vajadzētu neiet tik daudz kontaktā, kā iet viņu, teiksim, viņam līdzi, censties distanci ieturēt. Metiens, protams, tehniski perfekts Macijauskam, bet šis ir viņa pirmais punkts otrajā puslaikā. Un nebagāts, ka Macijam redzot savainājums, neļauj tagad būt laukumā. Bet katrā ziņā šajā spēlē nav tā, ka viens līderis vienā vai otrā komandā kaut ko izšķir. Tiepat tiešām komanda būs labāk. Ļoti aktīvi pret Bagātsku spēlē, Žukausks. Vēl pietiek. Vītols, labi izmāna, grūts metiens un bumbu iekrīt. Nu, jāaplaudē, tad šeit vienkārši Lienas. Jāaplaudē. Nu, bezcerīgas situācijas praktiski, tikai bumbu iemest. Lavrinovičs met 3 punktu metienu. Viņš var iemest. Un jācenšas, un jāiet ir. Un man daļa jāspēlē. Pareizi. Un šeit Vītols bija brīvs. Un... Brīvs metiens. Žēl, tiešām ļoti gribējās šo trīspunktnieku tieši šo šajā brīdī. Ļoti veiksmīgi Bagātsks nospēlē, tiešām. Un lieliski piespēle, Kambala 2 punkti. Es teikšu tā, nu super vienkārši, pagaidām. Vēl viens minūtes pārtraukums, lietuviešs piesņēma minūtes pārtraukumu, mums tikmēr neliela atelpa reklāma. Redzējām pašas beigas no atkārtojuma mūsu jau pēdējā ātrā uzbrukuma. Plus 10, 2,5 minūtes līdz 3.4. beigām. Mūs jau spēlē brīvi un pārliecinoši, un cerēsim, ka izdosies tā aiznīt galam. Jā, citās spēlēs Krievija joprojām priekšā Serbiem, 5 punktu pārsvars 3.4. daļā. Turcija ir iznīdzinājusi rezultātu spēlē ar Ukraini, neizšķirts pašlaik. Un Slovēņiem jau 10 punktu pārsvars par Itāliju. Arī ja, mums 10 punktu pārsvars un faniem ir visi iemesli. Es domāju, ka tāda spēle, kā mēs spēlējam šobrīd, galvenais noturēt, galvenais ir spēlēt no aizsardzības un neļauts. Jā, nu tomēr
pierādās lieku reizi, ka ja stress nav labākais sabiedrotais un lietuvieši šī spēle atmiņas pa iepriekšējo visu ažiotāžu un arī šīs spēles sākums ir viņas galīgi samocījusi un viņi nespēja parādīt ne to no tā, uz ko viņi spējīgi. Nē, nu, ja paņemsim pēdējo olimpiādu, tad Jesikevičs bija tas līderis šobrīd, ja? Ja viņš nav, viņiem nav alternatīvas. Ziet, un kas spēlē šobrīd, kas spēlē pa vidu? Sots Vīkolam. Jā, un es domāju, ka... Ceļš, kad ir četras piezīmes norma, nedrīkst šādas piezīmes taisīt, jo tas divas punktus liekas. Teiksim, jā, šobrīd jā. Aigars pazaudē situāciju. Trīs piezīmes. Laukumā nāk Oslers. Vēlreiz Ramošis Kausks uz sod līnijas. Jā, ļoti interesants sastāvs ir. Lietuvas komandai, es domāju, viņas vairāk vai mazāk. Laukumā pēc ilgāku laiku tagad. Jā, jā, bet vispār komandas vadība ļoti interesanti vada saspēle. Visi to spēlētāji. Na, bez izteikti saspēles vadītāji, jā. Zonas aizsardzība, zonas aizsardzība. Es domāju, ļoti pareizs ar bagāts. Un atkal jābūt vienam spēlētājam soda laukumā. 6 sekundes tikai paliek, maz laika. Mēs redzam, ka tukšis soda līnija un soda laukums. Tur jāsako piespēlēm. Mums visu laiku piespēles iet apkārt laukumu. Drīz, lai viņi labāk sadzirdētu mūsu. Jā, daudz netrūk, lai izdotu šo bumbu atgūtu. Tomēr šoreiz mums jau paliek bez punktiem uzbrukumā. Joprojām šis kauts, kas vēl būtu pāri laukumam. Jā, ļoti interesants sastāvs lietuviešiem. Ir ļoti pārsteidz. Songaila mēģina kaut ko darīt. Tāls garām gājiens atbūst. Jā, Oslera. Kambala nopriec uz grīdas. Atcerams, ka tur viss ir kārtībā. Šeit Oslers varēja agresīvāk spēlēt. Vai vismaz piezīmi izdarīt. Vai ar Songaila atgrūt gan Kambala, gan Oslera, gan izcīnīja bumbu un ierēģi. Es jūtu, ka Kaspars ir dabūjis tā. Jā. Ļoti labi palīdzēja. Raugon vai nu pa zodu vai... Domāju, ka nākošajā momentā viņš liga zināt smagai labi. ka tādi joki cauri neiezina. Kambalam arī ir elkoņi un netiek patīk. Diezgan spēcīgi. Jā, un atkal zonas aizsardzība. Un atkal bumbas pa perimetru. Nu, es vēlreiz saku, ka ar spēli pa perimetru zonu apspēlēt nevar. Šeit šobrīd varbūt vismaz viens. Tas pats Oslers ir aktīvs ļoti uz soda līnijas būt un daudz vieglāk būt pret to zonu. Bet mēs tomēr spītīgi cenšamies tā spēlēt. Labi nospēlējis Macijauska, atbrīvojās sots Valteram un divi sodmetieni Macijauskam. Izskatījās arī, ka Macijauskas brīdi iepriekš, ka viņš deva piespēlu Lavrinovičam, ka viņš nelabprāt šķīrās no bumbas, jau apcerēja iespēju mest, tomēr izdarīja nu, visu, kā bija komandai plānots un saņēma bumbu grozu tūmā. Jā, ja mēs neiemācīsimies spēlēt pret zonu, tad būs problēmas. Ja šobrīd pret cilvēku mums spēle iznāk. Mācīties vairs nav kad. Nē, nu šobrīd līdz spēles beigām. Ja kaut ko izdomāsim. 6 punkti pēc kārtas lietuviešiem un no plus 10 palikuši vairs tikai 4. Jā, un es domāju, tas ir zonas rezultātā un atkal tas pats. Trīs spēlētāji uz vienu bumbu nav... Nu, pareizi. Nobūt jau ostara metiena, cīņa zem groza, kam būs bumba. Bumba mūsē. Jā, starp citu, trīs reizes bija situācijas un visas trīs reizes var iedot Latvijas izlasē. Es domāju, ka viņš šo reizi arī atdos bumbu, bet nu ties ne šo. Bet arī, redziet, piespēlē Osleram, bet Osleram nedrīkst stāvēt uz... Viņam jābūt aktīvākam. Pēc zonu. Viss nosaka. Jā, nevaram izmest pat brūmu. Neizmet uz grozu. Jā, lietuvieši noķēruši jājam zirdziņu, zonas aizsardzību.
Latvijas izlase, nezinu kā to. Ja, viņi it kā pirmajā puslaikā pamēģināja, viņam labi izdevās un viņi arī pārmērīja. Ja, šeit arī treneri arī nevar iejaukties, tāpēc ka spēlētājiem jābūt tik gudrākiem, jācenšas palīdzēt kaut kādā veidā saņemt, bet ik Kampali Oslers spītīgs stāv uz Šis kauls metiens un vēl viens lietuviešu izrāviens turpinās. Trīs punkti, mēs tikai viens punkts šķir abas komandas. Divu uzbrukumu laiks, viens mūsiem, viens pretiniekam, līdz ceturtdienas beigām. Oslers parādījās beidzot. Šaltiet trīs punktu metiens, garām bum, Lavrinavičam. Un nevajadzīgi piezīme. Ja, pavisam nevajadzīgi piezīme Osleram, zem grozi viņš arī daudz netraucēja. Un tāds kritisks brīdis Latvijas izlasē. Divi sodmetiem, tātad bumba būs mūsējiem, jāpiezīme Melniev ir. Un Šistaps Lavrinavičs, debitants Lietuvas izlasē, šādi līmeņi spēlēs arī. Pusfināla turnīrā šajās 10 spēlēs, kas ļauj kvalificēties finālā, viņš tikai vienā mačā bija laukumā un tikai 7 minūtes. Tagad ir pirmais punkts. Otrs garām, bet rezultāts ir neizšķirts. Mūsējiem ir bumba un tagad šīs te sekundes, ko redzam ekrānā, 10 šobrīd mums jau rīcībā. Atras atspēlēt Kelmeņa trīspulknieks, arī šoreiz garām, jācīnās vēl. Nu nē, trešā ceturaļa beigusies, pagaidām neizšķirts. Eiropas čempionāta basketbolā piedāvā. Dabīgas minerālūdens mangaļi Latvija. Vēl pēdējā ceturtā ceturdaļa. Latvija Lietuva pirmā spēle Eiropas čempionātā. Un trešo ceturtaļu lietuviešu pabeidz ar 10 punktu izrāvienu. Un mūsiem neizdevās nekādu apspēlēt lietuviešu zonu. Jā, nu es domāju, ka pirmām kārtām, ko jūs teicu, tas ir saistīts ar to, ka pa daudz mēs bumbu staigā pa perimetru, maz iet bumbu sodlauku, pat kambalu nesaņem bumbu. Jā, un zonas princips jau ir tāds, nu tad metiet. Tas trīs punktnieks. Variet iemest, tad vinnēt, nevariet. Nu, šobrīd mēs redzēt, metām brīvs un gan nebrīvs, un visi bija garām. Un rezultāts ir mīnus 10 punktu zaudējumu tieši, kad lietuvieši spēlē zaunas aizsardzību. Bet tā metiem procentus līdz šim ir kopumā ir normāli 7 no 17 mūsējiem, bet tieši pēdējiem metiem bija neprecīzi labāk veicās sapu. Pēdējie 5, man liek, jā. Nu, aptuveni. Pārkar bumu lietuvieši. Tomēr un... kļūda. Viņi pirmie tiek pie iespējas uzbrukt. Jau uzk trīs punktu metiens garām. Un arī viņš teicās. Viņam piezīme. Jā, es domāju, lietuvieši tā paša slimība, kas Latvijas izlasē. Jā, tā gribas ātri atspēlēties. Protams, viņi bijuši vadībā tikai pašā sākumā, laikam 2-0, varbūt vēl kādu brīdi pēc tam, bet... Un atkal bija pātri metiens, sasteigts. Tā vēlēšanās ir lielāka pavarēšana šobrīd. Abas komandas līdzīgā situācijā nešķiet rezultāts pēdējā ceturtdaļa, kurš būs stingrāks vēlreiz pārcer, bet pārkāp arī savu līniju. Jā, šeit. Bet arī mūsie šobrīd nejūtas diezgan komfortabli tā izskatās. Jā, pēc treneriem. Nu, tas viens. Jā, ka tad mierīgi viss. Tā vispaukumā, es domāju. Zināms, atslābums ir komandai šobrīd. Jācenšas ar pāris metieniem vai ar spēle aizsardzība. Ātri uzbrukumi arī pazuduši, jā, kuri bija mums diezgan veiksmīgi. Jā, zonas aizsardzība tāpat veiksmīgā. Redziet, Helmans stāv pilnīgi bez cilvēka. Viņam jānāk pretī aktīvākam jābūt. Jā. Jā. Brīvi metieni būs. Jā. Vai nu caur gājiens? Ļoti Songailam. Tikai 10 minūtes pirmajās 3 ceturtajās nospēlēja Darius Songaila. Tagad vēl viens sots. Ļoti daudz oponē tiesnešiem. Jā. Pirmais, kas ir vainīgs, tas ir vispārēji izņemot pašu. Jā, šobrīd... Vēl un vēl mūsu iegūšos mēģinājums, bet... Nu, tie tiešām jau tūpie 10 uzbrukumiem pret šo zonu. Atredziet, šis piespēles vajadzīgs. Iekšā soda laukumā un ir divi punkti. Jābūt aktīvākiem. Ja mēs pārlauzīsim to... Nu, šis viens no grūtākiem brīžiem tiešām izdosies tik pāri. Latvija Lietuva gāja pēc soda, pazaudē bumbu. Ļoti labi kritiskā brīdī. Būtībā situācija, kad spēle ir uz svariem, kuram pa labi aizies. No? Ja šo Kambalu ļoti veiksmīgi nospēlē, bet tā gudri pieturēja. Sākam, ja Kambalu izspēlēs ārā, tā ir tā spēle, kas ir vajadzīga. Ļoti vienbārts, kas īstajā brīdī, lieliski. Iespēlē Kambalam, Kambalu iztaisīt caurgājienu.
piespēlē ārā. Nedabūja uzelkot īsti lietuviešu, tomēr panāca izlīdzinājumu 4 no 4 tālmetiem no Zbagackim. Rezultīvākais šajā spēlē. Zona jau vairāk vai mazāk tomēr ir. Zinām, provokācija. Un ātrs mēģinājums atspēlēties neveiksmīgs. Bumba Helmanim iekrit labi rokās. Pēdējās trīs situācijas ir bijuši mūsiem labvēlīgas. Cilvēks cilvēku, un tad jau mēs esam, kā teikt, jau zirgā. Vēlreiz ir izdevies iegūt ātri pārsvaru 8 punktu minūtes laikā. Un skatīsimies, kā rēģēs. Es domāju, ka, ja būtu pareizi spēlējuši pēc zonu, būtu jau 20 punktu varbūt priekšā. Un vēl sots uzbrukumā Lietuvas komandai. Štelmahers ir noķērs pretspēlētāji, ko neredzējām ekrānos, bet lielisks pavērsiens. Ir labs iespējas Songālam 4. Piezīme. Jā, lietuvieši, kas saka, dejo to deju, ko viņi dejojuši. Nāk jaukumā glābējs Iesikēvičs. Jo mazāk laika paliks, jo vairāk būs, izpēc un 3 punkti. Jā, būs. Domāju, kur var arī iekrist? Kur arī var iekrist? Var iekrist, bet jo lielāks pārsvars, jo vairāk pēc kārtas jāiekrīt un šodien nav spīdējuši. Jā, un Latvijas izlasē jācenšās šoreiz, kas saka, izturību. Ir lieliski iespējas. Domāju, ka mūsu pēc šī atrā vien varētu sajust, ka visi kārtībā un būs. Jā, redz, iespēlēšanas laukumā kaut arī neprecīzs metiens, bet ir, zināms problēmas. Esikevičs metās uz grozes, šis Kausks. Šoreiz ir. Jā, šeit tas pusātrais uzbrukums, kur nesadalīja savus spēlētājs mūsējie. Jā, un sākam trakot. Jā, tā kā iet svaru vien pusi, svaru uz otru pusi. Jā, bet līdz šim vismaz viņi svārstījušies līdz tādam līdzsvaru stāvoklim no mums pa labu, un nevis otrā tagad. Tāls āķis un ieveļās tomēr Žukauskam. Un atkal. Jā. Kritiskā brīdī arī lietuvieši saņem tādu veiksmus palīdzību. Nu, skatīsimies tālāk. Laika vēl daudz. Mēs kļūdījāmies, ka teicām, ka viņi trakos, bet viņi spēlē. Jā, nekas nebūtu bijis. Tas ir liela. Neiekrīt Štelmacheram. Un šis ļoti svarīgs 6 minūtes būs pēdējās. Kur nu vēl svarīgāks par pēdējām minūtēm? Mūs jau paspēja vismaz, neļauj Žukauskam iemest no apakšas, lai gan līdz tam darbība nebija veiksmīga, tomēr beigās izdodas saglābt tik daudz, ka nosūtīt Žukausku soda līniju. Un labi, piespēju redzējāt, jā, un Bagatsks var arī nopelnīt tīšo piezīt. Jā, bet... Ļoti ātras izmaiņas pēdējā laikā ir bijuši, tad izrāvieni, lietuviešu izrāviens, mūsu izrāviens, bet tagad minūtes pārtraukums un mums reklāma tikai. Tad izrāviena sērija. 10 punktu lietuviešiem, tad 8 mūsējiem, tagad atkal 5 viņiem. Un sots pret Žukausku. Tā kā pa viļņiem. Jā, pa viļņiem. Un laika paliek aizvien mazāk. Un neru cīņā arī, es domāju, šodien uzvarētājs noskaidrosies. Jā, tomēr 6 minūtes 38. Štelmachers ar Kambalu praktiski bez maiņām spēlē. Arī Bagatsk ļoti daudz spēlē. Viņiem savukārt ir daudz vairāk maiņas izdarīts. Jā. Viņiem, piemēram, Iesikēvičs lielāko daļu nosēdē. Šīs pēdējās 8 minūtes viņš spēlēs. Tā gan, es domāju, piespiedu maiņu. Viņi nevisā veiksmīgāk spēlē. Jā, ļoti veiksmīgi. Šis Kausks spēlē tagad. Jā, ļoti veiksmīgi. Teikšu, tas glābēs šobrīd. Un arī 2 sodas Žukausks iemet. Tas, kas nav ilgi bijis un 50%. Ļoti sasprindzināta atmosfēra no sākuma līdz beigām. Mūs jau bijuši pārsvarā vadībā, bet tieši tagad atbildīgie momenti, kurš nospēlēs labāk šo laiku, tas arī uzvarēs. Tālno grozu viss darbība pagaidām. 8 sekundes paliek. Šeit uz Roberta ir cerības tikai. Uz labu piespēli. Ļoti pacietīgi un šneps iemēt. Lieliski. Pašās ļoti grūtā brīdī. Ļoti grūts moments. Ļoti atbildīgs brīdis. 2 punkti. Arī Žukausks ļoti dziļ zem grozu saņēma bumbu. Šis, tas, Iesikēvičs sāk spēlēt uz komandu, bet viņš bija piemirsis, ka viņš ir savspēles vadītājs. Viņš ir labi piespēle Žukauskam. Kambala pret Žukausku.
pagrieziens un, un ir divi punkti. Ir divi punkti. Tā saka firmas, kambola gājiens. Jā, divi dribuli tuvāk grozam un tad aši pagrieziens ļoti veiksmīgi šo gājienu viņš izmanto. Jā, nu sā. Jasikevičs viegli aiziet garām arī iemet no apakšas pagaidām komandas apmaiņas. Robim nav viegli, Robim nav viegli, ko es arī teicu, ka uz beigām spēka izcīks un viņam jādomā vairāk pa uzbrukumu. Šodien, ja komanda, visi komandas uzbrukums lielāko tiesi tur esuši telmē. Redziet, kā viņi sadz aktīvi Žukausks, Mindaugs, kas neļauj. Un Eurelijas pārstver bumbu. Iet uz priekšu Jasikevičs. Tas lietuviešs svaigāk, svaigāk. Žukausks un pirmo reizi kopš pirmās ceturdaļas lietuviešu vadībā. Vēl viens morāls pārbaudījums Latvijas izlasei. Tagad ceturtdaļas vidū. Paklūpš Telmahers, bumba. Lietuvieši sāk cīnīties. Būs nostaigāts vētrais uzbrukums. Bumbus un veiksmīgi bagāts, ļoti veiksmīgi bagāts, kas nospēlē aizsardzību. Izglāb divus punktus šeit un varbūt izdosies iemest trīs šajā vietā. Jā. Ir trīs punkti, lieliski. Fantastiski. Ļoti veiksmīgi spēlēja Dāram Bagatskim pret Lietuvu jau otrā pēc kārtas un vēl viena vadības maiņa. Bet, tagad tiešām bija potenciāls spēles lūzuma brīdis. Lietuvai plus 4. Bet nav jau tas, ka viņš iemet, nav brīnums, bet pārķertās bumbas. Nu, izcīnītās viens bumbas. Viens radīja otru, jā. Nē, bet vispār viņam tik neraksturīgi, ka tik daudz šodien gan iz visas pozīcijas viņam ir šodien. Ka tikai lietuvieši ar latviešiem neizkaujas tā kā tas futbola bet izstāstāt miermielīgi. Vienai būs labi. Ja Krievija šobrīd pārliecinoši vadībā pret Serbiju, jau 9 punkti pēdējā ceturdaļā. Tur neliels pārsvars pār Ukrainu, 5 punkti. Un Sloveņa turās vadībā pret Itāliju. Šodien patiešām diena ir pilnīgi neprognozējama diena. Daudz pārsteigumu iespējām, jā. Tā ir pirmā diena, visas komandas ir ļoti nervozas. Pirmā mēs diena parasti pateicīgi pārsteigumiem. Jā, otrajā jau mēs visi zinām, kas ir kas. Nu, bet es domāju, tagad jau vēl līdz spēles beigām pietiekam daudz laika, bet var secināt, ka šīs dienas rezultāti liecina, ka katra spēle būs intriģējoša, katra spēle būs interesanta un viss, kas ir iespējams. Jā, redziet, Štelmakers viegli iekrīt, viegli. Un, un Jasikevičs. Un Kambala nepalīdz šobrīd. Un, redziet, cik viegli. I viņi spēlēc ar diviem spēlētājiem, ar Štelmakeru un Kambalu. Viņiem diviem jāspēlē aizsardzībā. Viņi cenšas vairāk spēlēt uzbrukumā, un jūs redziet. Un Kambala pret Žukausku daudz mājiņu kustību nobloķē. Un bum lietuviešiem. Bum mūsējiem. Jā, bum mūsējiem. Uzreiz situācija mainās, uzreiz bum atgūt. Kādas emocijas, fantastiski, fantastiski. Tiesnesis, jā, maina. Jā, šobrīd bija ļoti, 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 ļoti interesanta situācija, kur, būtīgi sakot, mums paveicās. Mums paveicās. Emocijas ziņā skatītājiem, nu, pilnīgi saldēs ēdienas. Jācer vēl uz veiksmīgu iznākumu. Jā, Jasikevičam ir asins, un pēc FIBS noteikumiem viņam jābūt maiņai. Līdz ar to... Atpakaļ ir Strombergs. Vēlreiz Kambala pret Žukausku. Oi, cik skaisti! Maksimāli saņēmās lēcienam un arī panāca neizšķirt. Tad skatīsies atkal, redziet. Tā saucamo pick and roll spēlē divi, kas ir ļoti labi vītols aizsardzībā. Teicam nospēlē, vēl viens plus, vēl viens iegūms. Pašai pēdējai sekundei būs ļoti interesanti. Un vēlreiz Kambala. Šoreiz nav, bumi lietuviešiem. Jāatskaina atpakaļ. Jā, nav laika pārdzīvot, šeit nav laika. Macijausks iet uz visu banku un ir veiksmīgs. Tā ir viņa spēle. 17 punkti. Macijauskam. 3 minūtes 10. Trīs reizes mūs ir spēlējuši uz Kambalu. Sots Macijauskam, jā. Jā, bija. Atdod Kambalu. Spēle būs ļoti nervoza, līdz pašai pēdējai minūtē, es domāju... Viņa jau 37 minūtes tādi bijusi. Jā, bet ir jau viena lieta, kad viena komanda zaudēs 2 vai 4 vai 6 punktus, ies uz banku un zaudēs 10-20. Un tad jau... Jā, jā, cilvēks, ka kā... nepaspēc. Nē, nu, viskas var būt, bet tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgiem, kā saka, un jāspēlē līdz galam ļoti disciplinēt, nevis. Kā to darīja lietuvieši pie mīnus 10. Pašu centri izdodas bumbu notvert. Jā, kuro reizi mēs metam galu līniju un pilnīgi bumbu jāmet ir pilnīgi uz mūsu grozu pusi. Mēs
izdevās iespēlēt Kambalam uzreiz. Šnep trīspūknieks un bomb grozā. Lelis kritiskā brīdī vēlreiz mūs atgūst vadību. Tad beidzot Edgars iemet tādu, cik viņš bija brīvs daudz spēles un daudz neiemet. Tagad vadības maiņa jau īstā brīdī, īstajā brīdī, bet vēl jau nekas nav beidzies. Ja atkal viņi to pašu spēlē. Viņš Telmacher ar... Apturam Macijausku ļoti labi. Jasikevičs neiemet. Kam būs bomb? Šneps ļoti... Ātrais uzbrukums. Būs vai nebūs? Štelmachers ieslīdz galam, paslīd, diemžēl paslīd. Un jā, ļoti. Tāpēc arī nevarēja cerēt vairs uz piezīmi. Jasikevičs. Un arī vēlreiz. Lielisks sots pret Vīto. Lielisks. Jasikevičs tomēr divas metienas garām, vairāk viņš domāt par sevi. Viņš runāt ar tiesnešiem, kurš te bija vainīgs. Jā, es domāju, tāda spēle mēs ilgi nebūsim redzējuši. Sasprindzinājuma ziņā viņa, es domāju, ir daudz interesantā. Daudz pārāk, protams, par iepriekšējo maču. Un atcerēsimies toreiz, lietuvieši bija lielā bedrē fiziski pēc šī turnējas Dienvidu Amerikā. Viņi bija priekšpēdējā Eiropas čempionātā iepriekšējā trīspunktu metienu precīzi stātie pēdējie sodmetienos. Mūsu iebija trīspunktu Nikos Otie ar fantastisks procents, 45% no tālo metienu distances. Bet šobrīd ir ajajaj, tikai plus viens. Nu, arī labi, principā arī labi. Būtīgi sakot, negribas neko teikt. Jā, ļoti svarīgi soda metieni šajās pēdējās minūtēs. Jā, kurš būs vadībā sākoties pēdējiem minūtēs, sākoties pēdējiem varbūt uzbrukumam? Milzīgi svarīgi tas ir. Nu, šobrīd pēdējās ceturļa abas komandas ir lieliski nospēlējušas brīžiem. Un brīžiem arī tikpat veiksmīgs ir bijis pretinieks. Jā, redziet, Štelmacheram ir spēk vēl. Cieši mūs iesēdz, visīt bumžu Kauskam pārtvērt bumbu. Ātrais uzbrukums, jāiet līdz galam. Un bumbu mūsā, teicam. Ļoti veiksmīgi. Štelmacheras nospēlē ļoti veiksmīgi un plus 4, mazākā 2 minūtes. Plus 4, tas ir 2 uzbrukumi ties jau. Tas jau ir handikaps šobrīd. Macijausks, jā, nu ir sots Vītolam. Macijausks savu ir panācis tik tālu, ka ir ticis uz sodlīniju. Ticis mēs sots. Es nezinu, uz kādu olimpiādu domā lietuvieši tik, nu pašlaik viņi vispār šī spēlē, viņi iztās. Es domāju, pret citām komandām viņi vairāk parādīs no tās, ko viņi spēj. Viņi potenciāli ir tiešām spēcīga komanda. Bet šis te, nu jau var teikt, varbūt kompleks pret Latvijas izlases pēc neveiksmes iepriekšējā čempionātā. Viņiem ir smagi iegriezis un mūsu ir veiksmīgi jau spēlējuši. Un ir šobrīd šajā spēles situācijā mūsu ir favorīti. Noteikti. Nu, Macijauskas ir augstasimīgs, jā, 2 punkti. Pārbaudījumi vēl te netrūks, bet nu paliek 100 sekundes. Labi, ajajajaj. Jauskas, bet atgūstam, Vītols atgūst bumu, mēģina iespēlēt šnepam visi kārtībā, bumu paliek. Droši vien, ka bija jāriskēt šajā situācijā. Jāriskēt, bija jāiedo šī piespēle. Un tad mēs būtu mierīgi sēdējuši. Mierīgāk. Gribētos jau, bet izskatās, ka nespīt. Cerams, ka varēsim mierīgi sēdēt pēc beigām. Bagats, nu šoreiz forsē, un ir sots. Jā, šo bija interesanta situācija. Šneps gāja pēc bumbas, savukārt lietuvis spēlētājs viņu apķēries, bloķējās seju. Jā, viņš neņēma bumbu, bet jā, ļoti interesanti. Koncentrējās uz Šnepu. Jā, es domāju, ka piezīme varētu būt lietuvis spēlētājiem, jo Edgars gāja uz cīnījās par bumbas, uz savukārt cīnījās uz spēlēt. Tiem rokas viņiem bija apakšā. Šis Kausks vēlreiz tālmetiens. Nav šoreiz bumbas Telmacheram lieliski. Viens trieciens ir izturēts. Tūlīt šī pēdējā minūte sāksies un mūs iesāks viņa vadībā. Nu jau var teikt, ka tiešām komanda spēlē lieliski. Štelmachers. Nav. Vēl nevaram gabilēt. Ne, neiet runa pa uzvaru, bet iet tas, ka spēle ir laba. Spēle ir laba. Tas ir svarīgākais. Ja mēs šādi spēlēsim... Labi piespiež Macijausku. Pie sāna līnijas, to Jasikevičs arī brīdi iepriekš. Un kāds ir tieši nešlēmums. Tomēr piezīme. Vītolam piezīme.
Nu kā nekāds jau nebija pārkāpums, vienkārši viņš tik labi tēloja, kad piektā piezīme. Jā, tik labi tēloja, ka piektā piezīme. Un minūtes pārtraukums. Minūte Latvijas Lietuvas spēlē, divi punkti pārspēc mūsējiem, Macijauskam jāmet divi sodmetieni. Sloveņi ir uzvarējuši Itāliju. Krievijas izlases pēdējā ceturtdaļā ar 11 punktiem priekšā Serbijai. Un Turki ir priekšā nu jau diezgan pārliecinoši Ukrainai. Bet, protams, tas viss būtu sekundāri. Skatīsimies, kas notiks šeit. Arvīdam Macijauskam ir iespējas panākt izlīdzinājumu, viņš iemet sods. Un tad paliek, tūlīt redzēsim precīzi, cik laika paliek. Nu, lieliski cīņa, lieliski spēle, bet lai tā sajūta būtu tiešām gandarījuma sajūta, tomēr, protams, gribētu tos uzvaru. Jā, 38, nē, jā, mēs tikai no sāla līnijas, vēl nav forma. Jā. Ai. Tas ir Kēvičs iet sodu laukumā, neiemet, un paliek lietuviešiem. Neizšķirts, un pēdējais uzbrukums ir mūsiem, tomēr mūsie kontrolē. Es nevaru skatīties. Pieskaitīju divus punktus Latvijai, bet tam šķiet. Labi, pareizi darīju. Nu, tagad izlabos. Pēdējais uzbrukums. Nu, kas tad mums ir? Nu, viss azotē. Vismaz pagarnēt, kas ir azotē šobrīd. Nē, nevajag tikai uzbrukt ļoti ātri. Skatīsimies. Iespēja uzvarēt Lietuvu vēl vienu reizi. Ainās Kutlācks metiens. Šoreiz nav. Nu, Edgars. Ai. Vēl 5 minūtes jācīnās. Divi metieni, divas iespējas. Nu nekas. Tas nu bija kaut kas. Jā, nu šoreiz tomēr lietuvieši var justies atvieglotāk. Viņi ir izglābušies šeit, būtu iekrits Bagatskiem, būtu iekrits Šlepam. Mazliet pietrūk, tiešām mikroskopis pietrūk.